No nelieliem koncertiem atmodas laikā Tautas deju festivāls Latviju bērni dansi veda kļuvis par vērienīgu pasākumu. Tajā piedalās no jau tūkstošiem bērnu. Šogad jau 24. reizi festivāla dalībnieks uzņem Preiļi un Jūrmala. Preiļos festivāls notika vakar, bet šodien svētki turpinās Jūrmalā. Un tieši šobrīd Kaukuros atrodas arī mana kolēģe Līga Gaigala. Sveika, Līga! Vārds tev! Labvakar, Jāni! Labvakar, skatītāji! Atrodos Kauguru atpūtas parkā un šeit pilnā sparā noris novadu. Lielkoncerts Kaiņ, Veiņ, Bums! Pilsēta, Jūrmalas pilsēta šo festivālu uzņem jau otro reizi. Un šogad tajā piedalās vairāk nekā 3000 dalībnieki no 172 kolektīviem. Un uz sarunu esmu aicinājusi Jūrmalas pilsētas pašvaldības festivāla rīkotāju, Dacu Kalēju. Labs vakars! Labvakar! Jūrmalā šodien lija lietus. Pūta vējuši arī tagad ir diezgan augsti. Kā jums gāja viss dienas garumā? Mums gāja ļoti, ļoti jauki, jo tad, kad atbrauc vairāk kā 3000 dejotāji no visas Latvijas, savādāk nevar būt. Un lai arī bija vējš un pat krusa un pat sniegs vietām, jūrmalnieki ir sagādījuši visus viesus un ļoti, ļoti laimīgi. Kas bija tas lielākais pārsteigums šodien visas dienas garumā? Nu, laikam jau tie laika apstākļi arī bija tas pārsteigums, bet man liekas, ka tā ir tāda zīme. Tā ir zīme, ka iespējams ir, nu tā kā, ja jūnijā uzsniga, nu tā kā sniegs un krusta, tad laikam ir jātaisa kāds festivāls arī ziemā. Skaidrs, paldies jums par sarunu. Un vēl man šeit apkārt ir brīnišķīgi dejotāji no jauniešu deju tautas deju kolektīvu Ritu. Sakiet, kā jums gāja šodien? Ļoti labi gāja. Ļoti augsti. Ļoti augsti, jā. Tas ir tāds lielākais pasākums pēc ilgiem laikiem arī pēc pandēmijas pārtraukuma. Kā jūs visi jūtaties? Ļoti forši atgriezties lielā kompanijā, sajust to latviešu garu un dejot kopā ar cilvēkiem, kur mildēju. Jā, nu barā, protams, ir jautrāk uzstāties. Pagājušie dziesmas svētki, deju svētki pagāja tā bišķiņ mierīgāk. Jā, mājās sēdējām Covid laikā, tā kā nebija īsti nekas tāds. Labi, paldies jums un par dejošanu un par līdzijušanu. Tā teikt, šeit vēl svētki turpinās līdz kādiem 8:00 vakarā, bet es atgriežos pie jums studijā. Jāni? Jā, paldies Līga, paldies dejotājiem par izturību. Patiešām šādos laikapstākļos dejot, nu kas var būt labāks par to?